Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Jānis 1. Nodaļā. Nākamajā dienā Jānis atkal stāvēja un arī divi viņa mācekļi. Ieraudzījis Jēzus staigājam, viņš sacīja, redzi, Dieva jērs. Abi mācekļi dzirdēja, viņu tā runājam un sekoja Jēzumu. Bet Jēzus apgriezies un ieraudzījis viņu sekojam, tiem jautāja, ko jūs meklējat? Tie viņam sacīja, rabi, kur tu mājo? Viņš tiem sacīja, nāciet un redzēsiet. Tad tie aizgāja un redzēja, kur viņš mājo, un pavika to dienu pie viņa. Tas bija ap 10. stundu. Bet Andrejs, Sīmaņa Pētera brālis, viens no tiem diviem, kas Jāni bija dzirdējuši un sekojuši Jēzum, vispirms atrada savu brāli Sīmani un viņam sacīja, mēs esam atraduši Mesiju. Viņš to aizveda pie Jēzus. Uzvokojis viņu, Jēzus sacīja, tu esi Sīmanis, Jāņa dēls, tevi saugs Kēfa. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētību uz Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Šai svētdienai paredzētajos svēto rakstu vārdos no Jesaijas grāmatas ir viens teikums, kas ir tie svarīgākie vārdi šajā lasījumā. Šis teikums sākas ar vārdu par maz. Par maz, ka tu esi mans kalps, ka atjauno Jēkaba ciltis un sargā Israēlu, lai pārvest to pie manis. Es tevi darīšu par gaismu tautām, lai mana glābšana sniegtos līdz zemes malai. Ikreiz, kad dzirdam šos vārdus, tie liek apzināties to nemitīgo spriedzi starp to, kā sevi, indivīdus un kristīgo kopienu redzam un saprotam mēs paši un to, kāds ir Dieva nodoms un redzējums par to. Mēs esam visu labi darījuši, pareizi nostādījuši lietas, izvēlējušies īsto toni un tomēr tas ir par maz. Šie vārdi ir aicinājums raudzīties paškritiski, neieslīgt pašapmierinātībā, turēt vaļā robežas un gatavību paplašināt savu skatu. Par maz, tas nav pārmetums par kvantitāti, bet aicinājums sekot Dieva kvalitātes izjūtai, kas runā par katru cilvēku visu pasauli, ne tikai vienu tās kaut arī labāko daļu. Nē, te ir runa par epifāniju. Mēs esam epifānijas laikā, te ir runa par atspīdēšanu pasaulei un visām tautām. Šie vārdi citādā veidā atgādina pavisam nesen zvaigznes dienā izteikto domu, ka austrumu gudro ierašanās pie Jēzus vēstīja arī un jo īpaši par to, ka Jēzus un viņa vēsts ir domāta gan ticīgiem, gan neticīgiem. Jo tā vispār nerunā par tādu ticību kaut kam, ko mēs parasti ar ticību saprotam. Jēzus neaicināja cilvēks ticēt kādai doktrīnai, bet gan uzticēties tam, ko viņš mācīja. Un uzdrošināties šādā uzticībā sākt Jēzus mācīto vienkārši īstenot dzīvē. Austrumu gudrie nāca pie Jēzus bērna ar atvērtību, mīlestību, dāstumu, un tas arī bija viss, kas varēja patiešām viņus vest tālāk jaunā dzīvē. Viņi atgriezās un arī atgriezās savā zemē. Vai kļūt par Dieva valstības pilsoņiem nebija jānokārto kāds naturalizācijas eksāmens attiecībā uz zināšanām par Dievu, bet gan jābūt bija gribošiem piedot, un kas ir nemazāk svarīgi, saņemt piedošanu, mēģināt nest izlīgumu un taisnīgumu, citiem vārdiem gaismu saviem tuvākajiem. Bet tuvākais Jēzus izpratnē ir cilvēks, kuram vajag tavu atbalstu un palīdzību. Tāpēc Dieva valstība nav viskāda sabiedriska iekārta, par kuru vienojas balsojot parlamentā,
vai izdodot kādu rīkojumu, bet gan to veido katrs atsevišķais cilvēks konkrētā brīdī te un tagad. Ir par maz, ka mēs rūpējamies, vai mūsu baznīcai un draudzēji pievienojas vairāk cilvēku, vai vairāk cilvēku kristās un iesvētās, vai vairāk cilvēku pieņem utrisko ticību. Tas ir daudz par maz. Dievs saka, es jūs darīšu par gaismu tautām, vai mana glābšana sniegtos līdz zemes malai. Un dzirdot šos vārdus, nepamet izjūta, ka tas ir kas nesalīdzināmi vairāk, nekā ar kristīgo ticību saprotam mēs. Tāpēc varbūt arī Epifānijas laiks ir vairākas nedēļas, jo šis laiks mums pieprasa pārāk ātri necensties atvadīties no gudrajiem vīriem no austrumu zemes, no šiem svešiniekiem, bet gan vēlreiz un vēlreiz ieklausīties un saprast, ko vēstī šī viņu tik citādāko cilvēku atnākšana un aiziešana. Jēzus vēsts ir domāta gan ticīgiem, gan neticīgiem, un tas nozīmē, ka Jēzus pretēji farizeju pārliecībai, ka Dieva valstība iestāsies tikai tad, kad cilvēki būs tai gatavi, Jēzus pārstāv pavisam citu perspektīvu. Dieva valstība jau ir mūsu vidū, un tāpēc cilvēki var kļūt tai gatavi. Pārmaiņas notiek tieši šīs klātbūtnes dēļ. Un par to domājot, vakar vienā brīdī sāku sev jautāt. Kas ir tie kritēriji, kurus piepildot, mēs identificējam, ka šie cilvēki vai šie cilvēki pieder mūsu draudzai? Kas ir tie kritēriji? Atbildi visnoties skaidri. Cilvēkiem jāapmeklē iesveic mācības, jāiesvētās, ja viņi nav nokristīti bērnībā, arī jānokristās. Tie, kas tikuši līdz altārim un apliecinājuši savu ticību, tos mēs piereģistrējam. Tātad atskaits punkts ir zinām apjoma informācijas apgūve, jeb izglītības līmeņa sasniegšana un apzināta līdzdalība noteiktā iesvētību norisē vai rituālā. Tā tas ir. Un mums pat prātā nenāk, ka būtu iespējams arī citādāk. Jo kā gan citādāk? Taču mēs labi zinām, ka vismaz vienā punktā šajā lietā kādreiz bija citādāk. Pirms reformācijas un mazā katehismu uzrakstīšanas tieši norise pie altāra bija vienīgais atskaits punkts. Nekā cita nevajadzēja. Un tieši tāpēc arī radās vismaz kaut kāds izglītības minimums, kas jāapgūst, ka vienā brīdī kļuva skaidrs, kā ar rituālu, ar norisi, taču ir par maz. Taču kāpēc kļuva skaidrs? Jo mainījās domāšana. Atbilstoši apziņas attīstības pakāpēm baznīca ļoti ilgstoši un lielā mērā arī joprojām savu vēstu pauž un īsteno, ar dažādu liturģisku norišu palīdzību, dievkalpojumiem, kristībām, iesvētībām un tā tālāk. Tas ir tāds noteikts pasaules redzējums, kad mēs saprotam, ka garīgo realitāti strukturē liturģisks norises, garīga amata, striktārēja kārtība, ir tā, kas veido šo garīgo realitāti. Bet vienā brīdī cilvēks saprot, ka nepieciešama taču ir arī izpratne, zināšanas. Ne tikai paša cilvēka piedalīšanās rituālā, bet arī zināšanas par kristīgo ticību. Un tā rodas protestantisms, kurā vairs neviens rituāls, neviena liturģiska norise nav iedomājama bez saprotama, informējoša, izglītojoša, cilvēka garīgā redzesloka, paplašinoša, sprediķa, uzrunas, lekcijas un tamlīdzīgi. Tāpēc arī šobrīd tie kritēriji ir divi. Noteikts apgūto zināšanu apjoms un rituāls iesvētības. Bet tā izjūta ir, ka iesvētas mācības ir svarīgāks par to rituālo norisi. Tā izjūta ir, ka tieši izglītošanās ir tā, kas cilvēku maina ne tik daudz līdzdalību kādā norisē. Bet, protams, arī, taču ar šo norisi ir par maz. Norisa kārtība, secība, pareiza, rituāla norisa kļūst otršķirīga. Nevis maznozīmīga vai nenozīmīga, bet
otršķirīga. Tā tas ir, un to būtu grūti noliegt. Bet tad es iedomājos, ko ja ar laiku parādās vēl kādi kritēriji? Piemēram, mēs teiktu, ir par maz ar iesveicu mācību un iesveitībām, lai iegūtu to minimumu, kas ļauj cilvēkam sevi uzskatīt par kristīgai ticībai piederošu. Ir par maz ar piedalīšanos tajā, kas notiek mūsu pašu vidē, mūsu vidū, ir par maz, ka cilvēks atbilst kādā mūsu pašu noteiktām normām. Varbūt cilvēkam, lai viņš apliecinātu savu kristīgo ticību, kadreiz būs nevis no galvas tikai jāiemācās ticības apliecība vai 12 reizes jāpiereģistrē savus apmeklējumus iesveicu mācībā un jānonāk līdz altārim, kur notiks iesveitības, bet, piemēram, jāpavada noteikts laiks ar, nu, piemēram, kādiem no šī gada kalendāriņā minētajiem 12 mūsu laikmeta praviešiem un apustuļiem, kalpojot bēgļiem, no vardarbības cietušajiem, mirstošajiem, slimniekiem, cietumniekiem un tam līdzīgi. Varbūt laiks, kas pavadīts, kalpojot viņiem, cilvēku maina vēl vairāk nekā visas liturģiskās norises un iegūtās zināšanas. Varbūt pieredze, kas iegūta nevis baznīcas sterilajā vidē, bet gan pasaules realitātē, ciešanās, bēdās, pārbaudījumos, tieši tā ir tā telpa, kurā cilvēks kļūst par Jēzus sekotāju. Vai mēs vispār varam iedomāties, ka varētu būt citādāk kā tagad? Kā ar to, kā ir tagad, vienā brīdī šķitīs par maz. Nevis tādā kvantitatīvā nozīmē, ka mēs gribētu cilvēkiem vēl vairāk uzlikt kādus nosacījumus un vēl vairāk sarežģīt ceļu pie Jēzus, bet gan kvalitatīvā nozīmē. Vai varam iedomāties, ka varētu būt kas cits, kas nav tagad, kas vēl labāk palīdzēs, atmodinās, iedvesmos cilvēks ticībai? Vai mēs to varam iedomāties? Ja varbūt tas ir arī Epifānijas laika aicinājums turēt acis vaļā iepratī šādai iedomai, šādai iespējai, ka varbūt varētu būt arī citādā. Beigu beigās, vai tad tāda arī nebija paša Jēzus vēsts? Pirmkārt, vai tad viņa mācekļi par tādiem kļuva kādā īpašā liturģiskā norisē, vai arī, kad bija Jēzus vadība apguvuši noteikti zināšanu apjomu? Otrakārt, viņš pats sava darba būtību izteica vārdos, es neesmu nācis atmest bauslību, bet to piepildīt. Un arī viņa skatu uz sava laika religiozitāti un to cilvēku un dievu attiecību modelu, ko viņš savā dzīvē, savā priekšā sastapa, var izteikt vārdos, ar to ir par maz, ar to ir par maz. Jēzus vēsts un dzīve bija visa pastāvošā izaicināšana un pārspēšana. Un tāpēc arī mums ir jātur acis vaļā šajā virzienā. Arī mums ir jābūt gataviem jautāt un pārjautāt. Jo kristīgā ticība ir kaut kas vairāk. Nekā tikai iemācītas idejas un vārdi un sterilā vidē iegūt pieredzi. Kaut kā tomēr šķiet, ka par mācekļiem tos izveidoja arī tas laiks, kas pavadīts kopā ar Jēzu pašā dzīves mutulī. Pasaulē, parastajā pasaulē, tās neizskaisnātajā realitātē. Un to mēs varējām arī just mazliet no šodienas evaņģēlija lasījuma. Kā tur tie mācekļi par tādiem radās? Viņi nāc no pasaules. Taču pasaule un pasaulīgs daudziem kristiešiem ir kļuvus par lamu vārdu. Jā, cits starpā, kāpēc gan neparunāt te par lamu vārdiem? Jā, par tādiem specifiski kristiešu lamu vārdiem. Viens no kristīgā vidē izplatītiem, patiešām izplatītiem šādiem vārdiem, ir vārds pasaulīgs, jeb sekulārs. Jēdziens sekulārs ir viens no iemīļotiem un atkārtotiem vārdiem daudz kristiešu apziņā, lai vērtētu, tiesātu, iekrāsot un spriest par daudzām lietām. Lai arī pašam šim vārdam nav nekāds sakars ar reliģiju un garīgumu, jo sekulārs, latīniski sekulāris, nozīmē laikmets, gadsimts,
Tas, kas atkārtojas ik simts gadus, piederīgs šai esamībai, kaut kas, kas sākas un beidzas, proti nav mūžīgs, nemainīgs, vienmēr esošs, bet pārējošs, kā gadsimts, kas beidzas un sākas nākamais. Šaurākā nozīmē sekularizācija ir arī process, kura rezultātā Kristīgā baznīca pēdējo pāris gadsimtu laikā no vienas impēriskas ar valsti nesaraujami saistītas vienības atkal kļūst par to, kas baznīca savā būtībā ir garīga un nevalstiska organizācija, kuras lielākā vērtība ir nevis īpašumi, vara un politiska ietekme kā cilvēki un Kristus gara iedvesmota sabiedrība un pasauli pārvērtoša liecība un rīcība. Taču, kā jau teicu, šodien vārds sekulārs noteiktās kristīgās aprindās ir kļuvis par vārdu, kur bieži lieto vai demonizētu to, kas atrodas ārpus baznīcas sfēras. Tā piemēram, mēs sakam, tas un tas seriāls ir sekulārs. Vai kāda mūzika ir sekulāra? Vai kāds romāns? Vai kāda gvezna? Vai kāda organizācija? Vai kāda ideja? Nu, pilnīgi sekulāra ideja. Vai tieksim pēc karjeras un panākumiem laicīgā dzīvē ir tukša dzīšanās pēc niekiem, jo tikai Jēzus var dot mūsu dzīvē jēgu un vērtību. Viss pārējais ir sekulārs, tātad nevērtīgs vai mazāk vērtīgs. Patiesībā tas ir viens vārds, ar kuru palīdzību viena subkultūra spriež par otru subkultūru. Tas ir vispārinājums, ar kura palīdzību tiek radīta kaut kāda nedaudz mākslīga realitāte. Tas ir tāpat kā, kad Jāzeps un Marija, pamanīdami savai Betlēmas mājai tuvojamies neierasta izskata un izturēšanās cilvēkus, nospriestu, šie cilvēki neiedaras mūsu vērtību sistēmā par to, kas ir labs un slikts, pareizs un nepareizs. Tāpēc no viņiem nevar neko labu gaidīt. Viņi ir sekulāri. Nelaidīsim viņus iekšā. Viņi vēl mums sagrozīs galvu. Jēzus zvaigzne spīd ne jau visiem, ne jau šādiem dīvaiņiem. Izliksimies, ka neesam mājās. Arī tā var. Kad kristieši saka, kāds vai kaut kas ir sekulārs, un ne jau tikai kristieši. Patiesībā šis vārds ir tāds eifemisms vārdam grēcīgs vai slikts. Ai šī it kā nevainīgā eifemisma slēpjas pārliecība, ka viss garīgais un tiešā veidā ar baznīcu un reliģiju sasaistāmais ir labs, bet vispārējais, tā teikt pasaulīgais, mazāk labs. Tur ir tas vērtēšanas aspekts. Protams, tas ir ļoti pārsteidzīgs vispārinājums, jo nebalstās pierādījumos un argumentos, bet aizsteidzas tiem pa priekšu. Tieši tāpēc arī mums daudziem ir tikpat kā neiespējami pieņemt, ka kaut kas, kas sevi sauc par kristīgu, var pēc būtības tomēr tāds nebūt. Piemēram, sējot naidu un necieņu pret cilvēkiem. Grūti mums to pieņemt ir tāpēc, ka mēs automātiski visu, kas saucās labā vārdā, esam ierindojuši arī labo pusē. Tas taču kristīgs. Un ja pat aptveram, proti sadzirdam, ka kaut kas nav kārtībā, mēs sakām, nu, viņiem tā gadījās, viņi tā negribēja, viņi tik daudz labu darījuši, citiem palīdzējuši, bet mums ir ļoti grūti ieskatīties patiesībai acīs un atzīt, ka ne viss ir zelts, kas kā zelts spīd vai saucas. Tā ir tā domāšana. Viņš ir labs cilvēks, tikai viņam vienu reizi gadījās iesist savai sievai. Viņš vairāk tā nedarīs. Ja neņem vērā šo gadījumu, viņš ir ļoti miermīlīgs un labs. Vai arī, ja neņem vērā to bumbu, tā augusta diena Hirosimā bija ļoti jauka diena. Taču to nevar neņemt vērā. Jo pretējā gadījumā mēs raugāmies izkropļotā un sev par labu konstruētā realitātē. Tātad, kad tiek lietots vārds sekulārs, visbiežāk tas ir viens eifemisms, vai mums nebūtu jāsaka slikts, grēcīgs, negarīgs un tamlīdzīgi. Tā kā šis vārds jau pats par sevi visbiežāk tiek lietots kā spriedums par kaut ko.
Tas ir tiesājošs un notiesājošs vārds, ar kura palīdzību paši tiesātāji bieži nostājas pāri par citiem. Tā tad arī lepnības un citus nicinošs vārds. Bet Jēzus teica, netiesājiet. Dzīvošana pārliecībā, ka apkārt mums tur plešas sekulārā pasaule, bet mēs esam tādi nesekulāri un garīgi, nozīmē dzīvot burbulī un ilūzijā, ka viss, kas nav baznīca un kristietība, ir mazāk labs. Teorētiski varbūt mēs jau šādi ieskatu noliektu un teiktu, ka mēs jau tā nedomājam. Taču es teiktu, tas pat nav mūsu ieskats. Tā ir drīzāk kā tāda daudz dziļāk par visiem ieskatiem iekšējai motivācija, kā tāds automātisms, kā tāda plaisa platē, ka viss, kas nāk no turienes, ir mazāk vērtīgs nekā tas, kas nāk no iekšpuses. Nu, piemēram, katram, kas piedara citai reliģijai, taču labāk ir kļūt par kristieti. Vai katram, kurš nepiedara mūsu konfesijai, tomēr labāk būtu tai piederēt. Mēs jau nevienu ar varu nespiežam, taču, ja kāds atnāk un piesakās pats, mūsu acīs iemirdzās prieks, un mēs saprotam, ka atkal viena dvēsela ir glābt. Taču tas prieks izvaužas tie ir dabiski. Un tieši tāpēc tas ir tik aizdomīgs. Jo tā plaisa platē nokvakšķi tik dabiski. Taču šī plaisa nepieder mūzikai. Tās izcelsme ir pavisam cita. Tāpēc varbūt nevis pasaule jāievad baznīcā, bet baznīca beidzot jāved pasaulē. Jēzus sludinātā Dieva valstība nav pasaule pasaulē. Tā nav kāda subkultūra, kāda, piemēram, pasaules mērogā bija Izraels, kas izkopa sevi kā izradzētu tautu Dievam iepratī visām pārējām tautām. Dieva valstība ir kas vairāk nekā tikai kristīgums, kristīga dzīve, piederība kādai draudzei, noteikti izpratni par kādiem pamatjautājumiem un apliecinājumu par piedalīšanos kādās liturģiskās norisēs. Dievs teica, ka Jesajas grāmatā minētajam Dievu kalpam ir jābūt par gaismu tautām. Ne vairāk un ne mazāk par gaismu tautām. Nevis tikai jāatjauno trimdā izkaisītā ebreja kopiena un jāved atpakaļ Jeruzalemē un jānostiprina ar jauniem un stiprākiem mūriem no ārpasaules, bet pavisam citādāk. Par gaismu tautām. Kas ir gaisma? Gaisma rada vidi. Gaisma rada noteiktu, labvēlīgu vidi attīstībai. Tā dod iespēju augt un veidoties tam, kā augšanai ir nepieciešama gaisma. Gaisma ir šķirošais faktors, galējais faktors. Bez gaismas nekas nevar izaugt. Baznīca, kā viens fenomens, kas rada labvēlīgu vidi cilvēces izaugsmei, pasaules pārveidošanai par labāku vietu mums visiem. Gaisma nespriež, gaisma netiesā, gaisma nevērtē, tās klātbūtne un esība iedarbojas pati par sevi. Gada tumšajā laikā, piemēram pie mums vai vēl tālāk uz ziemeļiem, kur gaismas pavisam maz, šobrīd popularitāte iekaro īpašas gaismas terapijas lampas, kas imitē saules gaismu. Daudz pētījumu liecina, ka tās ietekmē cilvēku pašsajūtu, palīdz atbrīvoties no depresijas un grūtsirdības. Atvēk tikai 20-30 minūtes dienā atrasties šīs lampas tiešā tuvumā, lai sajust, kā tā tevi ietekmē. Un man šķiet, ka tā arī ir viena no metaforām, kas palīdz mums izprast Jēzu. Dieva valstība kā šāds gaismas ķermens. Tā spīd, un tās tiešā tuvumā sākas izmaiņas. Izmaiņas nevis tajā gaismā, bet tajā, ko šī gaisma apspīd. Jo gaismas misija nav spīdēt uz iekšu, paliekot tā teikt lampā, vai paliekot neieslēgtai un taupoties nezināmai nākotnē, bet spīdēt uz āru, būt iekš un priekš pasaules.
Visai Bībelē cauri ejošais aicinājums iziet no savas zemes, iziet no savas ierastās zemes. Tas liek mums domāt par to, kas ir baznīca un draudz. Vai tiešām cietoksnis, no visa pārējā norobežota vieta, kāda subkultūra, spožām uz iekšu vērstām gaismām pilna siltumnīca, kas augstās pasaules vidū diedzēja svētus augļus, vai arī pavisam kas cits? Atvērta telpa, gaismas ķermenis, mīlestības avots, sirds. Par to jādomā jau īpaši tiem no mums, arī man, kuri draudzes vidē pavadam lielāko daļu savas dzīves. Lielākā daļa cilvēku, kurus tāda kā es pazīstam, ar kuriem esam draugos, nāk no draudzes. Lielākā daļa mūsu aktivitāšu notiek draudzē, te paliek gandrīz visa mūsu enerģija, varbūt ar to ir par maz. Varbūt tieši pretējais ir tas, ka mēs esam aicināti pievērst uzmanību vairāk. Jēzus bija ļoti sekulārs cilvēks. Viņš nebaidījās no izaicinājumiem un dēmoniem, kas varētu apdraudēt ārpus savas ģimenes un rakstu mācītāju novilktajām robežām. Viņš sastapa un draudzējās ar tiem, no kuriem, kā daudz, ja ne visi domāja, nevar nākt nekas labs. Viņš apkampa to un tos, kuri bija sekulāri, krēcīgi, ļauni. Jēzus draudzējās ar cilvēkiem nenodraudzes, iebilda saviem mācītājiem, bieži staigā apkārt viens un interesējās par cilvēkiem, kuri tika uzskatīti par nepiederīgu Izraēlam un nejutās tāpēc vainīgs. Viņš nebija sava laikmeta reliģiskās vides fans, bet gāja savu ceļu. Tas bija grūti. Nevienmēr tas izdevās. Radās daudz pārpratumu misēkļu. Daudz cilvēku Jēzu atstāja, jo nesaprat un pārprat. Varbūt mums ir vajadzīgs kāds labāks Jēzus, kas nebūtu tik sekuvārs. Taču mums ir tikai viņš viens. Viens vienīgais. Tikai tāds pestītājs. Un par to ir vērts aizdomāties, kāpēc. Iziet no ierastās vidas nozīmē nonākt telpā, kur var sākties tava augšana. Mums ir nepieciešama kādreiz siltumnīca un tās gaisma un tās siltums. Taču dzīve notiek vēl kur citur. Normālā dzīve notiek arī citādāk kā siltumnīcā. Mums ir nepieciešams siltumnīcas vides starts, taču vienā brīdī visai tai stiklotajai dzīves drošības ilūzijai ir jāsagrūst un mums ir jāiesakņojas realitātē. Jo atraušanās no realitātes ir atraušanās no Dieva, jo Dievs ir realitātē un nekur citur. Un varbūt tikai tad, kad apjaušam, ka paši esam atbildīgi par savu laimi un izvēlēm, tikai tad mēs no tiem, kurus apspīd gaisma, varam kļūt par tiem, kas paši šad un tad šur un tur varam būt par gaismu. Nevis par gaismu, bet būt kā gaismu. Taču jāņem vērā viena lieta. Iziešana no siltumnīcas ir saistīta ar ļoti lielu tumsu. Kā vienmēr, izejot no spoži apgaismotas telpas, apžilbinošas telpas parastā gaismā. Iziešana no siltumnīcas ir dvēseles un ticības tumšā nakts, kura jāiztur, līdz kamēr pierodam pie realitātes, iemīlam to, pierodam pie dzīves, pie pasaules, kamēr ieraugam, ka saules gaisma pārspēj tās mūsu mākslīgās un pārspēj nejau tikai spožumā, bet nokrāsās, daudzveidībā, siltumā, pastāvībā, skaistumā, saturā. Jēzus bija tik pasaulīgs, tik ar realitāti, tik ar savu laiku, laikmetu un gadsimtu saistīts, tik sekulārs. Un tas nozīmē, mēs esam par maz. Āmen.